Re! Viss ēters ir te! Izstāžu ciklā saaugšanas audzējot parādās dažādas sfēru mākslinieku darbi. Tie ir kā atsauce uz to, cik dažādi viņi pieredzi šo telpu, kā tā katru no viņiem iedvesmo. Mēs vispār meklējam tādus laikmetam aktuālus veidus, kā pasniegt vizuālo mākslu. Ciklā mums ir 5 mākslinieki, kuri taisa nevis tādu individuālu izstādi, bet starp viņiem ir pārēji no vienas izstādes uz otru. Šobrīd apskatām izstādi, kurā apvienoti zīmējumi un kustība performance, kas veidojas iedvesmojoties no konkrētās telpas. To veidojas nīderlandiešu mākslinieks Edvards Hautens. Pēc Hāgas Karaliskās Mākslas akadēmijas absolvēšanas viņš strādājas ar deju kā horeogrāfs, kā arī izstrādājas dažādas projektus Eiropā un Āzijā. I like movement. Man patīk kustība, laiks un telpa. Tie ir tie trīs elementi, kurus mēs visi dalām. Šī telpa ir skaista vieta, ar daudzām detaļām, kuras pētīt, no kurām iedvesmoties. Performance ir balstīta uz vairākiem slāņiem. Tie ir kā piedāvājums performatoriem, lai rastu iedvesmu. Piemēram, tiek aplūkota elpošana, svars, sajūtas, kā arī dažādie slāņi un konteksts, kādu veido telpa. Tāpat ir zīmējumi, kas funkcionē kā karte, ko var izmantot, veidojot uzstāšanos. Tad viņa dodas telpā un izpēta to. Tāpēc tā ir kā improvizācija. Kāda no tām var būt 5 minūtes vai 20 minūtes? Tas ir atkarīgs no tā, ko cilvēks sajūt. Izstādē piedalās vairāki dejotāji. Viens no tiem ir Andris Vītiņš. Viņam šī ir pirmā šāda veida pieredze. Tas ir tāds meklējums visu laiku, kad te nav tā. Tā kā, teiksim, izrāde ir iestudēta, viņi dejo šodien, tā rītā, tikai tehniski kaut ko labāk, nu kaut kāds nianses. Šeit es pieņemu, ka šovakar būs lielā mērā kaut kas cits atšķirība no vakardienas. Viņa mēģinājums attēlot sajūtas ietekmē skatītāju tuvums. Par cik publika ir tik tūl, tu neko nedrīkst pārspīlēt, un tas būs stulbi vienkārši. Daudzi cilvēki, ienākot šādā vietā, uzreiz dotos pie zīmējumiem, apskatītu tos un dotos prom. Tas ir normāli, bet es gribētu, lai viņi ieraug šo vietu plašāk. Izstādes meditatīvo sajūtu baudīja un Zvejniec un Ivo Veiss, Latvijas televīzija.